vietā var ešpelts ar griezu. Un tomēr griezu nedaudz veiksmīgāks. Rentfels nepadodas, Rentfels turas ārmalā. Tie tev traucē? Nedaudz saka zaudē ātrumu. Edgaram iekšmā veiksmīgāk un Edgars nostabilizēs otrā vietā, bet no pūteklis diezgan nopietnis pūteklis jau. Pirmais Lauris Roberts, pārliecinoši. Nākamais Edgars Griezs, Lauris Reinfeldts, Dinārs Kučs, 4. Jauns Eglīts 5. Un Eglīts Ticivs 6. Endijs bija palikts smalā iepriekšējā braucienā, nu, tehniki savēduši kārtībā. Endijs tikai iegāls. Endijs arī cīnās, jā, cīnās ar Jānu Eglītu. Nu, sabījās. Sabījās atmet gauz un tāds ir rezultāts. Pārējā grupa ir palaist projām ļoti tālu. O, nē, arī Dinārs ir palicis uz vietu. Sešais ir pakaļ Dinārā atmūtējumu. Tajā pašā laikā Lauris Roberts pirmais. Joprojām cīņas atālumā. Otrā trešā vieta Edgars Griezs un Nāris Renkels. Cīncivusam atkal pievilu tehniku. Cīncivus stāv pie tramplīna. Nu neveiksmīgi diena, gaužam neveiksmīgi etiem. Neveiksmīgi sezona. Līdzēs cīnās nekārīgi. Edgars varbūt nedaudz vairāk no Nauri ir atrāvies. Bet, nu, tas tomēr ir cīnās šo ietvaru. Viņam īpaši nav kur skriet. Nu, lai gan dusība Edgars arī sadeldējas atstarpu. Bet, nu, izskatās, ka Lauris visu kontrolē. Jāns jau meklē pēdu. Viņš jūs tā kā nostāties ārmanā. Tā jau rīku, ka es neizmēdēs jābēr Lauris trūdi, ja Lauris trūdi. Lauris trūdi. Viss nav tiekties.
stretol. Dokonca to tady si sám tady. Kde jsi, traktor brouz? Ne, ne, řekl brouz. Trať 50 cm.